Sacensības atsāk jūdīvā visai pūsmā. Un uz laukumu tiek aicināta Hitija Ķempe. Uz laukumu tiek aicināta Marija Opekunova.
Uz laukumu tiek aicināta Jevgēnija Golubjākova.
Uz laukuma tiek aicināta Anastasija Iskra. Paldies, dalībniece! Uz laukumu tiek aicināta Darija Šadurova. Paldies, dalībniece! Uz laukumu tiek aicināta Diana Alanderenko.
Paldies, Paldies! Izpildījumu un artistikas brigādē lūgums vienāk pie galvenās tiesnes. Uz laukumu tiek aicināta Margo Margarita Zvirgze.
Paldies, dalībniece! Uz laukumu tiek aicināta Jelizaveta Gutenko. Uz laukumu tiek aicināta Darja Vilsona.
Uz laukumu tiek aicināta Poļina Žigulina. Uz laukumu tiek aicināta Milāna Subotjālo. Uz laukumu tiek aicināta Nikola Astrācieva.
Migrātājs uzsāks to startu otro veidu. Uzmanību otrajā brigādē uz laukumu tiek aicināta Kitija Kempe. Uz laukumu tiek aicināta Mario Opekova. Izpildījuma brigādē lūgums pienāk pie galvenās tiesnes.
Uz laukumu tiek aicināta Jevgēnija Kolupjātova. Uz laukumu tiek aicināta Anastasija Iskra.
uz laukumu tiek aicināta Darja Šadurova. Paldies, dalībniece. Uz laukumu tiek aicināta Diāna Alanderēko. Uz laukumu tiek aicināta Margo Margarita Zvirgzda.
Uz laukumu tiek aicināta Sofija Lebedeva. Paldies, dalībniece. Uz laukumu tiek aicināta Elizaveta Gutenko.
uz laukumu tiek aicināta Darija Vilsone. Uz laukumu tiek aicināta Paļina Žigojina. Paldies, dalībniece! Uz laukumu tiek aicināta Milāna Subakjālo. Thank you.
Rīta Līpniece. Uz laukumu tiek aicināta Nikola Astrāceva. Sāksies 40 pāri.
Sesto vietu ieguva Milāna Subotjālo. Piekto vietu ieguva Alisa Ļebedzeva. Ceturto vietu ieguva Jevgēnija Golupjāto. Trešo vietu izcīnīja Kitija Ķempe. Otro vietu izcīnīja Miļena Šmeļo. Un šī gada junior Latvijas čempiona ir Alisa Šilkova. Paldies, visu labu un tiekamies nākamgad!